Sveicināti, darbie draugi! Tie, kas bija atsīgāki, pamanīja, ka es ieliku īsu 1,5 minūtes garu live video, kurā es jums piedāvāju uzdot mums jautājumus, un mēs uz viņiem atbildēsim. Tad, nu lūk, es apstījos zem video, bija vairāk, nu es teicu, ka uz 10 jautājumiem atbildēšu labākiem, bet es ieraudzīju, kādus jautājumus uzdot cilvēks, es domāju, ka es atbildēšu uz visiem. Video stāv kanālā kāds 2 stundas. Jorets sēdēs ar manīm, atbildēs tieši tiem pašiem jautājumiem. Un tie, kas ir uzspietuši zvaniņu Ozēčēro kanālā no Kāpona Jore, tie obligāti redzēja šo video un uzdeva savu jautājumu. Jā, un tur varbūt arī varēs redzēt, cik stulbi cilvēki ir un cik stulbi cilvēki nav. Tāpēc tā, es tagad atvēršu vaļā savu video, pilnīgi refrešos būs, un tik, cik tur jautājumi būs, uz tik arī mēs atbildēsim. Atbildēsim īsi un kodolīgi, lai var iziet cauri visiem. Nu ko, ej iekšā video un skatos, cik mums ir jautājumi. Jorēt, filmējam video. Uķu, tagad apstīsimies, cik ir jautājumi. Mums kopā ir 101 komentārs. 101. Un tagad mēs ātri iziesim cauri tiem 101 komentāram. Nekādas garos paplašinātos teikumos ne, par cik ir daudz, un jūs domājat, ka būs 10 jautājumus, 10 jautājumiem atbildēsim, bet ne, uz visiem 100. Nu ko, pirmais jautājums. Ko Kristaps vecāki saka par to, ka viņš šobrīd atrodas svešu vīriešu dzīvoklī? Nu, sāksim ar to, ka es Kristapa vecākus pazīstu, tas ir viens, otrs, es neesmu svešs, un trešais, Jorit, ko tu domā? Es domāju to, ka mēs varam piezvanīt un pajautāt. Cik garš ir Kristaps? Tas ir noslēpums. Jums vajag atlikt mani, un jūs varat uz acimēru salīdzināt, cik es esmu garāks par jums. Nu, reiciniet, ka es 1,86 m, tad izdariet secinājums, cik šitai šlangeris garš. Kur jūs darījāt, kad nopelnījāt savu pirmo YouTube algu? Jautājums diezgan korekti, korekti uzdots. Nu, tad savu pirmo YouTube algu es saņēmu pēc 10 gadiem, kopš mani YouTube kanāls. Es saņēmu tik daudz, ka es pat nevaru pusi lēci nopirkt kamerai, nu tā. Ko es ar pirmo naudu darīju? Īstenībā es nezinu, es ieskaitīju PayPalā, man tur stāvēja un kaut ko eBayā var nopirkt. Kad pirks citu mašīnu un kādu? Kad Joretam iemācīs ēst putriņu? Mašīnu jaunu nepirkšu un kādu es arī neatbildēšu, tāpēc ka es nepirkšu jaunu mašīnu. Pagaidām braukāšu ar to pašu, kas man es ir. Es netaisos pirkt. Kādu pirks? Žiguli. Jorets pirks Žiguli. Kad es tev putri iemācīšu ēst? Tad jūs uzdāvināsiet? Jā, jūs! Jā. Ko? Ja jūs uzdāvināsiet putru, tad es uztaisīšu video, kā es viņam mācu ēst putru. Jā, tiešām. Kad būs kāds ceļojuma vlogs? Ceļojuma vlogu pagaidām nebūs, jo ir diezgan daudz citas lietas, kas ir jāizdara, un pagaidām nesanāk. Jā, Oskaram vienmēr ir sanātājs, bet patiesībā viņš tur grib. Kur tavs ceļojuma vlogs? Spāņu našķu video uztaisīt. Sekojot līdz manam Instagramam, tur viss kaut kas ir. Labi. Kurš ir tavs mīļākais Latvijas YouTubers? Mans mīļākais Latvijas YouTubers ir Ozēčēro un Kāpa. Man Latvijas mīļākais YouTubers ir... Ozēčēro. Kur tu liec YouTubes nopelnīto naudu? Es atvēru bankā kontu, visu to lielo piķi, kas tur birst iekšā. Un mēs visi salikām tajā kontā, visu mūsu naudu. Jā, par vienu video, trakais ceļojums vlogu sērijas, man izmaksāja vairākus 1000, bet tā, ka man saplīs mašīna. YouTube par skatījumiem es pelnu 50 centus par vienu sēriju. Izdevīgi. Tieši tā. Kāpēc jūs izdomājat sākt YouTube karjeru? Es sāku video filmēt, principā, kādu savu dienas grāmatu. Ja pareizāk atceros, tad īstenībā bija tā, ka es nukapam filmēju visādas video, beigās viņus sāku likt publisku, un tādā veidā es savu dienas grāmatu padarīju publisku. Es sāku tā, ka man uzdāvināja fotokameru, kurā bija video ieraksta funkcija, tad pēc tam ar trešo mēģinājumu es izveidoju savu YouTube kanālu, un tā pamazām sāku tur likt tos video iekšā. Vai jūs esat strīdējušies? Ģeniāls jautājums. Kas ir strīdējies? Es un Jorits? Jā. Es to šļandzīju, tas saticis jau kaut kādas 19. reizi un nav... 14. Es vienkārši negribu godīgs būt šī te visam. Mēs neesam strīdējušies, bet man ir savs viedoklis par aču. Man arī ir viedoklis par aču. Tu man neļauj pat teikumu.
Ko darīs pēc 9. klases? Nu, pēc 9. klases noteikti, kad taisīšu kaut kādas video, YouTube, pēc tam man ir visādi pakalpojumi, foto, video, es sniedzu, zinu, un kaut kas tam līdzīgs. Nu, labi, es 9. klases pabeidzu sen jau. Es domāju, ka es pēc 9. klases no visas naudas, ko mēs esam sakrājuši no YouTube, tieši no skatījuma, kā Oskars iepriekš minēja 50 centi no video, ja tur sanāk miljonu. Es paņemšu to naudu, aizbraušu uz siltajām zemēm, nopirkšu savu salu un tur dzīvošu. Tev ir XO box, ne, XO box. XO box, es nezinu, kas ir XO box, XO. Man nav. Es nezinu. Es arī nezinu. XO, XO box, es nezinu. Ok. Ko darīt, ja tavs kanāls vienā stundā sakrāt 10 miljonu sekotāju? Apkakārtos. Es arī visticamāk... Novemtos un aiziet gulēt tālāk. Jā. Sveiks, Ozī, cik tu pelni ar YouTube vai ir doma beigt YouTube? Es pelnu ar YouTube 50 centi par vienu video un es nezinu, vai es gribu beigt, un es pat nevar izdomāt. Jorets nav autists? Tāds jautājums. Jautājums, Oskar. Un tad ir... autists tā taču slimība, pareizi? Slimības man tāds nav. Nu, tā ir diezgan tāda nopietna slimība, un to jautāja Gaming Naurs. Nezinu, kas viņam ir tur, okei. Okay. Jautājums Oskaram, kurš ir tavs mīļākais video no Kristapa kanāla? Mans mīļākais video no Kristapa kanāla ir tas, kurā mēs ēdām našus no Krievijas. Un jautājums Kristapam, kurš ir tavs mīļākais video no Oskara kanāla? Mīļākais video no Oskara kanāla ir prezidenta uzrunā. Wow! Tas bija vienkārši superīgs. Okay. Un kur diriģēja nu kapu fonā. Mhm, mhm. Kā jūs abi izdomājat nodarboties ar video filmēšanu? Un es sāku video filmēt jau no bērnības, kaut ko tur ņēmāmies pa bišķiņam ar nukap, filmējam īsfilmas, pikseļainas, graudainas, un tā kaut kā aizgāja visu ar to filmēšanu. Un es uz šo jautājumu jau atbildēju, man uzdāvināja kameru, un tā viss sāk. Par ko jums patīk diskutēt? Kuras būtu labākās tēmas, lai diskutētu ar kādu? Nu, mēs ar Joretu parasti diskutējam par politiku, tieši tagad tuvojās vēlēšanas. Un mēs diezgan nopietni apspriežam visas iespējas, par kurām partijām balsot, par kurām nē, kur varētu būt tiešām cienīgi būt tādī simtnieciņā. Un mēs arī pētam ļoti reklāmas, kuras viss kaut kur tiek Facebookā. Neko nesaprotu, tad mēs runājam. Ejam pie nākamā jautājuma. Oskar, tu gribētu, lai Jorits ir tavs vīrs? Ko? Nu, pasties, nu šitādi jautājumi. Stūcēs. O tāda tā paudze mums aug jaunā. Oskar, tu gribētu, lai Jorits ir tavs vīrs? Tātad cilvēks, kurš to raksta? Viņš ir gejs, laikam. Vai tev bieži atpazīst uz ielas un vai prasa selfiju vai autografu? Nu, principā man gandrīz vai nekad neatpazīst, bet īstenībā atpazīst, bet lielākoties gadījumā es zinu to, ka cilvēkiem vienkārši ir kauns pienākt klāt. Jā, kauns pienākt klāt ir arī man, to es esmu jūtis, bet tā, ka pienākt klāt un uztais selfiju, nu nezinu, tas nereģā pāris reizes notiek. Ok, nākamais. Jorit, vai tu gribētu bērns? Ja jā, puisi vai meiteni? Ja nē, kāpēc? Es vēl par to neesmu sācis domāt, tā kā pāgru. Pāgru jautājums. Uzdosim viņam viņu nākamreiz. Pēc 20 gadiem. Okay. O, pēc 10 gadiem viņam būs bērns, viņš tikko atbildē. Kad un cik ilgi tu ar Joretu esat iepazīšies? No Joretas pazīst aptuveni gadu vairāk? Mazāk? Vairāk. Vairāk par gadu? Pēc, ka viņš bija šoferis, tā es viņu. Nu, filmējām visādas video, vlogus un tā arī iepazināmies. Ar ko vairāk patīk draudzēties, Joret vai Nukap? Nu, Joret es pazīstu, kā jau teicu, vairāk pa gadu. Tas ir viens, otrs, mēs esam dažādi vecumi, tad mūsu intereses labi daļai sakrīt YouTube dēļ, tur video kaut kas tam līdzīgs. Un Nukap ir mans bērnības draugs, kur mēs viens otru pazīstam. Pazīstam jau no šitāda te augumiņa, tāpēc uz to jautājumu es domāju, ka var saprast, kāda ir atbilde. Vai tu rudenī taisīs īsfilmu ar Joret? Rudenī mēs taisīsim īsfilmu ar Nukap, bet es nezinu, kad viņa būs gatava, tāpēc viņa rudenī noteikti nebūs. Un rudens jau tagad nāk. Tā, cik jums abiem ir gadu un vai patīk YouTubes? Es esmu pilngadīgs. Man ir 1, 2, 3 gadi. Nu, viņš nav pilngadīgs. Kā pareizi izrunā bebers ar plato vai šaurojumu? Bebers. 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 Kā jūs dzirdat, tā arī izrunā, bebers. Jēnī. Kādas segnes bija Joretam skolā? Bija. Bija, viņš vairs nemācās, viss jau vecs, kreķis, vairāk nemācās. Uz savu jau. Segnes ir labas.
Ozī, kāds ir tavs mīļākais Joret video, kur tiek pieminēti kartupeļi? Ja godīgi, es Joret video neesmu redzējis par kartupeļiem, tevi kaut kādi kartupeļi arī? Nu, bija kaut kādi pirms diviem gadiem. Jaunībā, kad viņam vēl nebija 40. Joret, kad būs Latvijas YouTube jaunumi? Tad, kad Latvijas YouTube notiks kaut kas vērojīgs, ka varēs taisīt Latvijas YouTube jaunumi. Ok. Vai filmēsiet un kad filmēsiet atkal kādu filmu? Igors bija baigi labā bomba. Nu, principā, manā kanālā iepriekšējais vlogs, kur mēs esam ar Nukap, tur mēs pastāstījām par filmu. Ar kādu kameru katrs no jums filmē savus video? Es filmēju ar Sony Handycam. Es filmēju ar Canon, es filmēju ar GoPro, ar dronu, ar visu kaut ko es filmēju. Cik gadu tev, cik tu sev dot, ja nezināt savu vecumu? Nu, es sev dotu kaut kādu 16. Es arī 16. Nu, labi, īstenībā atkarīgs no dažādām situācijām dzīvē. Citreiz tu var būt ļoti bērnā prātā, citreiz tu var būt ļoti nopietnas. Kur jums radās doma taisīt tās šausmu īsfilmas? Vienkārši ienāc doma galvā un aiziet. Kurš ir tavs mīļākais video no tevis, jeb tev liekas vislabāk sanācis? Nu, man principā vispozitīvākās un negatīvākās un visvairāk emocijas izraisīja vlogu sēriju, kur ir 11 sērijas trakais ceļojums saucās. Ko tu labāk darīt streamot ar Kristaps TV 24 stundas vai izvēlēt vecu ompeni? Tomas, ļoti perverss jautājums un es uz tādiem jautājumiem... Uz tādiem jautājumiem ir viena un citam YouTuberim jāatbild. Tam arī uzdodiet tas jautājums. Jauna YouTube drāma to, Jorets tikko uz... Uzdienas virsū kādam tikko! Es neko neteicu. Pastāst, kādas spēles bērnībā spēlēju uz Žilitonu, PS1, PS2 un kuras bija tās spēles, kuras vairāk patika. Nu, es bērnībā spēlēju Mario uz Žilitonu, es spēlēju Contra, bija tāds skraidīgi tanciņi. Nu, visas tās klasiskās spēles, kas bija uz Žilitoniem. PlayStation 1 un PlayStation 2 man bērnībā nebija, man bija tikai tas Žilitons. Jā, es atceros, tā bija, tie bija ritīgi labi laiki, tad, kad es piedzinu tieši PlayStation 1 parādījos. Tā jau Ačāniņš vispār nav pieredzējis Žilitonu laikus, neko nesaprot ne tiem visiem kārtriķiem. Mēs uz PlayStation 1 spēlē tur visādas spēles. Kāda ir jūsu... Mūzika klausījus. Ok. Kāda ir jūsu nākotnes plāns sakarā ar YouTube? Es domāju, ar YouTube nākotnē pārņemt visu Latvijas televīzijas tirgu un, principā, uztaisīt tā, ka YouTube platforma darbojās TV vietā, lai nevajadzētu maksāt to lielo naudu par abonēšanas maksu un tā. Mani plāni piesaistīt pēc iespējas vairāk cilvēku, taisot kaut ko labu, lai vairāk atnāk uz YouTube cilvēki, tādi nopietni, kas taisītu ļoti labu saturu, un tad arī pieaugušie nāk uz Latvijas YouTube skatīties. Būtu daudz vēlāk. Jā, pagaidām YouTube skatās tikai pārsvarā jauni cilvēki, bet arī visādi vecumi. Visādi. Nu, nekas, jā. Man arī pieaugušie mēs varētu. Vai viņam ir pienāmiņa? Kāda ir jūsu mīļākā ēstu? Man mīļākā ēstu, laikam, būs tā klasiskā Lido. Man arī Lido garšo. Bet es teicu čili pīcinē Lido. Cilvēks ir jauns, vēl nespēja apriķinīt. Mājās uz garšī. Visgaršījākie mājās, bet ja ir runa, ja ne pa mājām, tad Lido. Bet arī citur ir garšī. Ko jūs izvēlētos, kuru optiku un bez... Ko jūs izvēlētos? Krūtu optiku un bez YouTube vai sūdīgu optiku, bet ar daudz iespējām YouTube? Un principā optika nav sakara ar YouTube. Jā, vai ne? Pieņemsim, ja es gribu kameru labu, tad priekš kam man priekš YouTube. YouTube tas ir tā vieta, kur mēs tagad sēžam vlogeri visādi, tur streameri un tā. Bet ar labu kameru es priekš sevis varu visu kaut ko filmēt, un ne priekš YouTube, es varu priekš sevis, priekš klientu un tā tālāk. Kāpēc esiet tik smieklīgi? Kā daba deva tādi mēs esam? Mēs tādi piedzimām. Cik zini, tu spēlē PUBG, kādas ir labākās vietas, ko esi saņēmis solo, duo un squad? Solo nespēlēju, PUBG spēlēju tīri izklaides pēc ar spartiešiem Keptu, Aiko, Coinflipu un treneri Stoceru. Tātad solo viņi nav. Viens duo, laikam Chickens ir ar Coinflipu un principā tas ir viss, nav vairāk Chickeni. Nu, nemākam spēlēt, vēl izklēdējamies dažreiz tikai tā. Vai tu gribētu kādu mirkli no savas dzīves atgriezt atpakaļ, ja jā, tad kādu? Tas ir īstenībā ļoti grūts jautājums, ja uz ātru atbildēt, iespējams, tas varētu būt kaut kāda pamatskolas laika.
Es neko negribu atgriezt. Āķāniņš vienkārši ir Instagramā. Es neko negribu atgriezt, tā kā ir kaut kas. Nu, tev vēl nav ko griezt, tev pagaidām tikai uz priekšu visi. Cik subu vēlies savākt nākošā gada laikā? Kaut kā priekš sevis esmu izdomājis, nolēmis, samierinājies, ka man īstenībā neinteresē, cik tie subi ir, cik nav. Man ir vienalga kanāls aug pamazām, dabīgi aug. Man īstenībā neko nedod subi. Es teikšu, viņu vietā 20 tūkstoši un es gribētu savā 35 vai 30. Easy. Kāds ir jūsu mīļākais filmu žanrs? Nu, man visvairāk patīk kaut kas saistīts ar mistiku. Ne gluži tādas brutālas šausmas, bet tāda šausmveidīga mistika, kur nav kaut kas pārspīlēts, lai ir tā sagrozīts sižets. Es filmus neskatos daudz, diemžēl, bet es varētu teikt šausmu filmus. Un es tagad iešu arī uz vienu šausmu filmu. Tev patīk Nukapa un Jorets TV kā draugi? TV. Jorets TV. TV, kur tu izlasīji TV? Joretus TV. TV, jā. Nu kā, nu Nukapa mans bērnības draugs un Ačāniņš vienkārši čalīts, mazais un šlanzerīts. Nu. Kāds ir jūsu dzīves vislielākais sapnis? Nu, es domāju, ka es gribu, mans sapnis, dzīves vislielākais sapnis, es gribētu apceļot visu pasauli. Jorit, kad tev būs konkurss? Iepriekšējā konkursam nebija. Iepriekšējā konkursā neviens nepiedalījās, tāpēc jā, nebūs. Jā, piedalījās ļoti maz, tāpēc nav motivācijas taisīt konkursu. Ja šitam video būs 93 tūkstoši laika, tad viņš uztaisīs konkursu, kurā viņš giveawayo pašu jaunāko iMac šo te datoru. Jā, es atdarīšu īstenībā, ja 93 tūkstoši. Ja šitam video būs... Bet pagaidu, kāds nobiegs laikas, ja domājas? Nē, es tā nedarīšu. Cik ilgi tu filmē video? Video. Vairākas gadus jau filmēju video. Četurs. Nē, filmējas sastots. Andrijs Paplovskis izcēlās ar savu intelektu līmeni un uzdevu jautājumu. Kam tu iebezdētu sejā, Nukapai vai Joretam? Aplauzes studijā. Kādi arī mums tu dzīvojās pa YouTube. Fantāzija cilvēkiem. Iedomājies, viņš, kad rakstīja to komentāru, viņš galvā iztēlojās dibenu, sēju un bezdienu. Pat kas viņam noteikti viņa galvā? Kāda ir tava sapņu mašīna? Mana sapņu mašīna? Kaut kāds gribētos akal amerikāni? Kaut kādu tur Mustang, Chevrolet, Camaro, kaut ko tam līdzīgi. Veco. Vai arī jauno, bet ja veco, tad restaurēt ideālā kārtībā. Es domāju, ka tādā violetā krāsā ar perotu, kurš spīd, žigo, noteikti. Mhm. Vai jūs esat stulbi? Uzdevu jautājumu nezināmais TV. Nu, principā, tas tevi jāspriež, bet es neuzskatu sev par stulbi. Es arī ne. Vai tu gribi nomirt, vai vijā tu gribi nomirt, vijā dzīvot? Vijā, kas ir vijā? Vai tu gribi nomirt, vai vijā tu gribi... Vai... Nē, cilvēks uzdeva tādu, tā arī jāsaprāt, nevalgosim viņu kļūdus. Nu, ja kurā gadījumā es vijā dzīvot izvēlos? Es arī vijā dzīvot. Kristap, tev ir draudzene? KSI vai Logan? Gandrīz vispār neko par to nezinu, bet teikšu, ka Logan. Tu? Es nezinu. Ok. Kāpēc Joret ir dīvains? Es neuzskatu sev par dīvainu. Viņš varbūt ir atšķirīgāks nekā liela daļa jauniešu viņa vecumā, un varbūt daži to nevar pieņemt, tāpēc jūs arī sakat dīvains. Jā. Tad visi vienādi jautājumi. 100 jautājumi nebūs, jo tad daži jautājumi atkārtojas. Spēlē Fortnite? Nē, es nespēlēju Fortnite. Fortnite spēlē tikai Joret. Nē, viņš, es spēlēju Fortnite. Viņš vienkārši to neafišē, bet viņš īstumā jau ir diezgan labs spēlētājs. Jorets un spēlē Fortnite? Gamers, jā. Tu esi jaunais gamers. Drīz būs streami, saka. Drīz būs streami un Jorets streamos Fortnite. Es to postuju, cik labi spēlē. Kā tu montē video? Vienkārši aplaudoji failus uz datori, atver vaļā Premiere Pro un montē video. Jā, un es izmantoju speciālu pluginu, kurš samontē pats to. Ieliek YouTube, izdomā nosaukumu un vispārēju. Un saliek vēl atslēgas vārdus. Jā. Kur tu strādā? Es
strādāju, es piedāvāju foto, video, montāžas un filmēšanas un bla bla bla, viss, kas saistīts ar video un foto, apstrādu un montāžu pakalpojumus. Es strādāju dažādos projektos, nu kā jūs zināt, tur Rasēnas TV, un tur vēl dažādi gadās. Kas tu esi? Es esmu Oskars, un es esmu Ozī Channel kanāla īpašnieks. Es esmu Kristaps, man ir 15 gadi, un es esmu garš. Joretam jēdz smirdīgās zivs, pasaki. Joretam jēdz smirdīgās zivs. Mēs jau ēžam. Pateic. Jā. Vai jūs ēstu pat pa 10 000 sub sīpolu izmerdcetu kovju kakas? Vienu nenesi katra diena viens. Vispār neko nesaprat, ko viņš tur uzrakstīja. Bet, nu... Okay. Nu, tādā veidā mēs ātri izskrējam cauri visiem jūsu jautājumiem. Ja jums likās interesants šāda tipa video, kurš tāpa ļoti spontāni, jums tika dot 1-2 stundas laika, lai sadot šos jautājumus, tad mēs varētu kādreiz par kaut kādu tēmu vai par kaut ko līdzīgu arī atkārtot. Tad, nu lūk, šāds tas video mums bija. Nē. Labi, paldies, ka noskatījāties video. Paldies tiem, kas piedalījās. Novēlu visiem veiksmi. Audziet gan garīgi, gan morāli, gan fiziski. Esiet gudri, un vai jums viss izdodas dzīvē, un nerunājot ar pilnu muti, jo tas nav pieklājīgi. Atā, un tiekamies nākamajā video. Ačiņ, tu nopirdies pirms tam? Jā, tiešām. Jā. Viss kopā. Brūņas. Rajons, jo. Брунистый старый алкаш, но наш любимый персонаж. Ты пьешь много пива, и это очень прогрессивно. На районе ты самый крутой пацан, и каждый второй тебе, братан.